Pirmsvētku rosību cēsīs jaušam visur. Jau drīz, no 22. Līdz 24. Jūlijam, notiks plašas cēsu 810 gadu jubilejas svinības ar daudzveidīgu kultūras programmu, kas veidot iesaistot radošus cēsniekus, mūziķus un māksliniekus. Būs ko redzēt, dzirdēt, baudīt, un būs, kur priecīgs noskaņas smelties. Cēsīm ir dzimšanas diena, 810 gadi jubileja. Un tāpēc piekdiena ir tā kā atklāšanas diena šiem svētkiem. Un šo dienu mēs atklājam ar tēlnieku Matiasu Jansonu veidotās bronzas skulptūras atklāšanu. Senās cēsis, kurā tiek atveidots tātad bronzas atklājumā cēsu makets. Tāds kā cēsu vecpilsētas makets. Jā, tas notiek rožu laukumā. Jā. Piekdien tiek atklāts arī cēsu alus sajūtu dārs un festivāls Pono cēsis Smilšu laukumā. Un vakarā ir skaists tāds cēsu svētku ieskandināšanas koncerts, jubilejas koncerts cēsis skan, kurā piedalīsies Vidzemes kamerorkestra Sandra Veismaņa vadībā. Tiek ir tuši piedalīties ir dažādi solisti Latvijā ļoti pazīstami un atzīti. Piemēram, Inga Šļubovska, Kancēviča, Ieva Kerēvica, Gunta Gelgote, Valdis Attāls, Harāds Sīmanis, Ingus Petersons un daudz citas. Mūziķi, kas ir saistīti ar cēsīm. Vai nu kādu laiku uzturējušies šeit, vai dzimuši, vai mācījušies. Jā, tieši tā. Mūzikas vidusskola mums ir liela ieguldījuma arī šajā devusī. Jā, šī koncerta pamata uzstādījums bija, ka tas ir cēsīm. No cēsiniekiem, par cēsiniekiem, ar cēsiniekiem un cēsīs un pašā cēsu sirdī notiek un uz cēsu pils skatuves. Jau kā tradīcijas cēsīs izveidojusies liela skatuva Fono cēsis festivāls, kur jau no 7:00 vakarā uzstājās dažādi zinām un vairāk vai mazāk zinām mākslinieku un grupas. Tā kā šī skatuva darbojās divas dienas, gan piekdien, gan sestdien. Un viņi sākās piekdienu vakarā jau 7:00. Un festivāls ir bez maksas, tātad tas ir... Kā pagājuši, kad iedibinājā tā tradīcijā, jā. Tā ir vairāk jauni cilvēki auditoriju. Tā ir vairāk uz jauniešu auditoriju, tas ir plānots, viņam ir vesela teritorija Smilšu laukumā, jaunajā tirgus, pie jaunā tirgus. Un blakus stadionam ir paredzēta arī Telšu pilsētiņa, kur jaunieši šīs abas dienas var arī droši uzturēties, lai nebūtu jābrauk kā mājās, vai varētu droši svinēt šos svētkus. Tā kā tas ir tāds, par to visu ir padomāts. Maija parks, tepat mums aiz muguras. Un tā zona būs atālēta bērniem, laikam kā katru gadu. Mhm. Šogad īpaši būs tas, ka būs mazais stiprinieks ar savām aktivitātēm. Viesosies pie mums un veidos tādu 10 posmu stafeti dullais cēžu desmitnieks, kur tad varēs bērni izpriecāties un dažādus uzdevumus veikt mazliet netradicionālākus un tādus cēsīm veltītus savā ziņā, jo kāpēc arī 10 punkti? It kā, jo visu svētku šo tāds lielais uzstādījums ir atskats uz pēdējo 10 gadi, un tad mēs ap šo desmitniem arī nedaudz spēlējamies dažādās zonās. Un tad bērnu zonā ir šis cēstulēs desmitnieks, 10 punkti, 10 gadi. Pilsdārzā jau tradicionāli, ka visiem pierasts ir Eko-Etno festivāls sviests. Šogad to papildina arī mazās Hanzas dienas ar mazo Hanzas pilsētas tirgu. Jo šobrīd ir arī tāds startautisks kopīgs projekts mazās Hanzas dienas, kas ceļo pa visu Eiropu, kurā piedalās arī cēsis. Nu, un kā parasti šajā pils dārzā būs tradicionālie mamatnieki un tirgotāji un ēdinātāji, kas tātad ar uzsvaru uz šo senatnīgumu. Dažādas darbnīcas un, protams, arī dažādas etno grupas. Turpat
ārpus pils dārza būs lielais svētku tirdziņš, kur būs ļoti, ļoti daudz tirgotāju. Ejam tālāk uz Rožu laukumu. Rožu laukums šogad, kā arī citus gadus tā, bet šogad mēs īpaši esam paredzējuši tā kā ballei. Mēs saucam viņu kopā ar Pūtaju orķestra Cēsis, viņš tiek organizēts, tiek saukts par balli Rožu laukumā. Un visas dienas garumā tur spēlēs dažādi Pūtaju orķestri, dejos deju kolektīvi, aicinot dejot arī pārējos, un visi tie, kam patīk ballēties, tie ir aicināti uz Rožu laukumu. Un ejot tālāk no Rožu laukuma par Rīgas ielu uz augšu, tad Rīgas iela būs atvēlēta ielu māksliniekiem. Un šobrīd gaidām joprojām vēl pieteikumus ielu māksliniekiem līdz 11. jūlijam, lai pieteiktu savu dalību. Un līdz ar to mēs ieplānotu vietu uz Rīgas ielas dažādiem ielu māksliniekiem. Tātad tas ir kā visas dienas garumā ir iespēja uzstāties un vakarā tāds kā tāda kā parāde ielu mākslinieku varētu teikt 2 stundu garumā, kur visi tad vienlaicīgi uzstājās un skatītājiem, apmeklētājiem ir iespējams balsot par sev tīkamāko priekšnesumu. Pēc tam tad tie, kas būs ieguvuši lielāko balsu skaitu, iegūs arī skatītāju balvas. Pils laukumā Gundega Skudriņa uzburs gastronomiski muzikāli piedzīvojumi ar lielisku šefpavāru un mūziķu piedalīšanos. Ja pils laukumā ir tāds mierīgāks un izjustāks tas pasākums, tad ne mazāk izjusts, bet katrā ziņā skaļāks pasākums ritmiskāks. Notiek lejā pils parkā visas dienas garumā tie ir ritmi svētki. Sestie ritmi svētki, kas notiek pie mums Cēsī šogad, tātad tur būs iespēja dzirdēt Āfrikas, Brazīlijas ritmus, izkustēties bungu pavadībā. Un kas tāds īpašs, ka pirmo reizi Latvijā būs skaņu parku orķestrs, tā saucamais, šajos ritmu svētkos dzirdams, un vēl tiks mēģināts radīt lielāko bungu apli Latvijā, kad visi apmeklētāji tiks iesaistīti, lai radītu šo milz bungu apli un visi kopā sistu ritmu. Bet 18:00 vakarā pils parkā sākās tā saucamā Cēsnieku skatu, kā mēs paši viņu saucam, jā, bet ar koncertu balli vai tā kā dejas vietu Cēsis līksmo. Tā kā tur no 8:00 līdz 4:00 rītā uz skatuves kāps dažādas cēsinieku grupas, kas spēlējas attiecīgi muziku. Akal mazliet savādāk kā fono, mazliet savādāk kā Rožu laukumā, bet lai būtu akal visas gaumas pārstāvētas, arī tur varēs padancot un uzlīksmot visas nakts garumā. Jā, un piedalās tādas grupas kā Keksi, Stradivari, Perrum, Romans band. DJ mūsu pašu cēsu pa vidu spēlēs. Gājieni esat aicināti pilnīgi visi cēsnieki un arī viesi. Gājiens ir paredzēts šogad, jau pagājuši gadu mēs sākām šo idejiski, šo lukturīšu gājienu, jo cēsīm tāda simbols ir lukturītis. Mēs apzināti esam izvēlējušies gājienu sākt vakarā. 10:00, kad jau ir tumšs, lai šie lukturīši skaistāk izceltos, lai lukturīšu gājiens ar visiem gājienā dalībniekiem iziet cauri cēsu centram, tā kā izvedot pašiem gan ar savu sirdi, gan ar saviem līdzpratniekiem lukturīšiem, izgaismotu Cēsis savādākā veidā. Lukturīšus aicināt ņemt katrs paši līdzi, bet ja nav paspēts vai mājās tāda nav, arī dienas garumā, tepat māju parkā būs lukturīšu darbinīcas, arī to tu var paspēt dienas gaitā uztaisīt līdz vakaram. Gājiens sākas Rožu laukumā un noslēdzās pils parkā. Un kad gājiens ir ticis līdz pils parkam, tad ir tāda svētku kulminācija ar salūtu. Salūts būs ļoti īpašs, jo Rihards Zaļupi jau ir sakomponējis speciālu skaņdarbu salūtam. Vidzemes koncertzālē Cēsis būs senioru deju festivāls, kam nav 100, tas var. Noslēguma koncerts, lielais koncerts, kur piedalīsies ļoti daudz, es gribētu teikt, senioru deju kolektīvi, gan no Latvijas, gan Lietuvas un Igaunijas. Mūsu pašu senior deju kolektīvas dzirmes ir uzņēmušies ļoti lielu iniciatīvu šī festivāla veidošanā.
Svētku pēdējā dienā vienības laukumā norisināsies aizrautīgi sporta mači, apliecinot, ka spēks un daile cēsīsiet roku rokā. Šeit būs ghetto games, būs floorball turnīrs, basketbola turnīrs un būs ziedošās slēpes. Atjaunojam tradīciju jau trešo gadu un ceram, ka šogad būs vairāk dalībnieku, būs daudz skatītāju. Mums ir atbalstītāji, tātad būs nominācijas gan par ātrākiem vasaras slēpotājiem, gan arī par izskatu, par noformējumu. Ghetto games reģistrācija no 11:00 šeit pat vienības laukumā. Tāpat arī uz zelta mopēdu var pieteikties uz vietas, bet vēlams to izdarīt iepriekš, jo, lai atvieglotu organizatoriem darbu. Tāpat būs sporta kluba aktivitātes, šeit pat notiks Cēsu čempionāts brīvajā cīņā uz slēpojiem notiek. Jā, pie Zvaigznes ABC blakus, būs karate kluba paraugu demonstrējumi, viņi arī iesaistīs orientēšanās klubs Meridians, gatavo savu aktivitāti labirintu jau trešo gadu, kas notiks Pils parkā, un uz slēpojienu arī droši šeit pats uz vietas var pieteikties. Vajag lielu izturību, lai pēc divu dienu svinēšanas un kārtīgas nakts ballītes vēl vilktu sporta tērpu un dotos uz sacensībām. Cēsnieki to spēja. Jo izturība trenē regulāri. Mums tautas sports attīstās ar katru gadu arvien vairāk. Uz doto brīdi mums ir 24 biedrības, ir pārstāvēt ļoti daudz sporta veidi. Īpaši pēdējos gados mums attīstās cīņa, kas kādu laiku bija tā kā varbūt mazāk cēsīs, bet iepriekš tā ir bijusi tradicionāli labiem sasniegumiem. Tad šogad mums jau pat pieauguši olimpiādē startē no cīņas kluba pārstāvi. Tad mums ir arī sporta spēles, protams, floorballs, arī meitenes, kuras mums ieguva tikko sudraba medaļu, gatavojas startēt arī virslīgā, tad mēs gatavojamies divām virslīgas komandām, tāpat basketbols, volejbols, nu un, protams, dažādas aktivitātes, kas notiek, ko organizē pašvaldība tieši brīvā dabā, visas kustības, tad tie mums ir skrējieni. Tradicionāli Cēsis pavasaris, Jāņu skrējiens un trešo gadu būs Cēsis ekotrēlu. Šogad Jāņos arī bija diezgan daudz skrējēji. Jā, skrējēji bija daudz, ar katru gadu paliek arvien vairāk no visas Latvijas. Un priecēja tas, ka īpaši daudz bija Jāņu. Šogad bija 35 Jāņu un 6 līgas, kas, man liekas, ir ļoti labs rādītājs mums. Un, arī šis Cēsis ekotrēlu tiek organizēts tā, lai būtu iespēja piedalīties tautai. Būs daudz distances, kas būs gatavotas tieši jubilējai, 810 gadai. Tad 8,1 km mums notika šāda akcija, kā tie, kas piedalās Cēsu pavasarī un Jāņu skrējienā, 8,1 km distancē, kas tiek speciāli izveidotas svētkiem, arī startē bez maksas. Pēdējos gados mums ļoti plaši attīstās riteņbraukšana, tie mums tāda notika Latviešu čempionāta šosejā. Otro gadu pēc kārtas jau notriks MTB čempionāts. Un arī šogad pirmo gadu bija tautas velo brauciens. Tas arī izvērtās ļoti interesants pasākums un ceram, ka šis Cēsu velo festivāls arī paliks par tradīciju turpmāk. Tā kā, ko darīt un kā sportot ir katru mēnesi ir vairāk pasākumi dažādos sporta veidos. Un mēs pēc iespējas vairāk domājam par to, lai cilvēkiem būtu mazāk līdzekļi. Jāpiesaist un jāiztērē un pēc iespējas mazāku specializēts inventārs būtu vajadzīgs. Tie, kas uz svētkiem dosies ar autobusu vai vilcienu, noteikti pamanīs Cēsu vizītkarti – Centrālo bibliotēku. Pērn tika pabeigta 19. Gadsimtā celtās ēkas atjaunošana un nu plaša un skaista Cēsu gaismas pils, lepnis lai debesīs, gaismas skursteņus. Kamēr šo ēku renovēja 2013. un 2014. Gadā, tad mēs tā izmisīgi arī domājām, kas būs tas, kas cilvēkus piesaistīs šai bibliotekai. Protams, tie būs mūsu parastie pakalpojumi, ko jau bibliotekas sniedz, bet bija jābūt kaut kam tādam, kas piesaista jauniešus, piesaista bērnus. Rezultāts arī tāds bija, ka pēc bibliotekas atvēršanas 2015. Gada 17. Februārī pie mums sāka birt jaunieši un bērni pastiprināti tiešām, uzkrītoši. Un ja tā rēķina cipariski, tad ir tā, kad 15. Gadā, salīdzinot ar 14. Gadu, mums reģistrēto
lasītāju skaits, un mēs viņus saucam par lasītājiem. Nu, tie ir bibliotekas lietotāji, jo bibliotekā jau vairs nav tikai grāmatu lasītāji, ir internetu lietotāji, ir vienkārši cilvēki, kas atnāk, pavada šeit laiku, ir tie, kas spēlē. Ir, biblioteka tagad ir daudz funkcionāla. Tātad bibliotekas lietotāju skaits pieauga vienā gadā par 899. Tas jau ir, saku, Cēsīs tik daudz cilvēku nav, ka varētu pieaugt pa tādu skaitu reģistrēto bibliotekas lietotāju skaitu. Bet skolas daudzi bērni nāk uz biblioteku pavadīt vairākas stundas, pirms iet uz mājām, viņš dzīvo bibliotekā. Daži arī tā saka, mēs šeit dzīvojam, bet viņš dzīvo ļoti jaukā vidē. Nevis uz ielas mētājās. Biblioteka, iespējams, ir apmeklētākā sabiedriskā ēka Cēsīs, jo vidēji ikdienu tajā ierodas 240 cilvēki. Un ekskursanti, kas vēlas apskatīt atjaunoto ēku, brauc no malu malām. Daudzi iebraucēji pirmkārt nāk apskatīt šo biblioteku, nāk ekskursijā. Un daudzi nāk interesēties, tā kā šeit ir stacija, autoosta, pilsētas centrs, kur kas Cēsīs arī atrodas, ļoti labprāt apskatās šo ēku, viņi ierauga, cik skaista ēka no ārpus, viņi tiešām ir fantastiski, vai ne? Viņi ir viena no skaistākajām ēkām pilsētā, un mēs tā arī visur sakam, un mēs tā arī jūtamies. Un mēs to jūtam arī no tiem cilvēkiem, kas pie mums nāk, nu, cik skaista, cik vienreizē, un viņi arī ir vienreizē. Un arī tā atrašanās vieta viņai ir. Tā kā ir pilsētas centrs, un mēs jūtamies kā vizītkarte. Cilvēki grib šādu klubiņu arī mūsdienās. Tā kā nav tā, ka grāmata izzudīs, grāmatas nebūs, grāmatas nevajag. Tā nebūs nekad. Tā nebūs nekad. Iepazīstot šo ēku, var pārliecināties, ka bibliotekā, gluži tāpat kā Cēsīs, viegli savienojas vēsturiskais ar mūsdienīgo un kādu šķipsniņa mistiskā arī lieti der. Šeit mēs esam novietojuši veco katalogu kā vēstures relikviju, un ļoti interesanti ir šo katalogu parādīt tieši mazajiem apmeklētājiem, jo viņi vairs neatceras, ka tāda ir bijuši. Un pats interesantākais, ka viens puisītis man reiz teica, vai cik labi, ka tu man izstāstīji, tagad es zinu, kā izskatījās vecā Gogle. Mūsu fonds ir ļoti, ļoti plašs un bagātīgs. Lielāko daļu grāmatu nav iespējams izvietot pirmajā un otrajā stāvā, tāpēc šeit pagrabstāvā ir nonestas pilnīgi visas grāmatas, kuras ir izdotas sākot ar 2000. Gadu un atpakaļ rēķinot. Viņas visas 100% elektroniskajā katalogā, neviena no viņām tātad nav zudusī grāmata, bet tā kā viņām vietas nav augšā, tad viņas visas ir novietotas šeit lejā. Pagrabstāvā ir ļoti interesants stāsts. Pirms 25 gadiem mūsu direktora Natālija Krama jautāja pilsētas galvam Jānim Beigmanim, vai varētu šeit izvietot krātuvi. Viņš pateica, ka krātuvi šeit nekad nebūs, jo mitruma līmenis ir ļoti augsts, ir ļoti daudz avotu apakšā, un tātad tas mitrums tiešām ir pārāk daudz, lai šeit varētu izvietot grāmatas. Ir pagājuši 25 gadi, mēs varam pateikties modernajām tehnoloģijām, un tagad grāmatas mums šeit ļoti labi glabājas un var uzturēties. Bet vasaras laikā, kad ir atslēgta apkura, mums tomēr nākas šeit izvietot šo te mitrumu uzsūcēju, kurš divu dienu laikā tomēr veselu to tilpumu arī sapilda ar ūdeni. Bibliotekā dzīvo arī spoks, daudzi tic tam, daudzi netic tam, bet spoks ir atgriezies arī atjaunotajā ēkā, jau tātad pirms 61 gadi, kad šeit biblioteka sāka strādāt. Kolēģi, kur strādāja tajā laikā, atcerās, kā ir dzirdējis no rītiem agri, kad čīgs dēļu grīda, kad pa kāpnēm aiziet soļi. Ir kolēģi, kas ir dzirdējis, kā blakus telpā tiek novilkts mētelis, atbīdīts krēslis. Var just, dzirdēt, ka tur kāds apsēžas, bet viņa ejiet paskatās tajā telpā, un tur, protams, neviena nav. Gaidot atjaunotajā ēkā, vai spoks atgriezīsies vai ne, viņš atgriezās. Mēs viņu nofilmējām, jo mums ir šobrīd video novērošanas kameras. Kolēģi Maira pagājušajā gadā arī vakarā pēc darba laika palika viena pati bibliotekā, un pēkšņi viņa dzird, ka jaunajā kāpuma telpā noklauc durvis un skan vīriešu soļi. Viņa ārkārtīgi nobijās, izskrēja no ēkas, bet nākamajā rītā nāk un saka, aiziesim paskatīties kamerā, nu kas tur tāds bija? Vispirms mēs paskatījāmies, ka viņa 7 sekundžu laikā var izskriet no bibliotekas, bet paskatoties šo te blakus esošo jauno kāpņu telpu, tieši tajā mirklī visa kāpņu telpa palika pilnīgi gaiša un izgaismojās. Tā kā gribēt ticiet, gribēt neticiet. Cēsīs centrālajai bibliotekai vijas cauri tulpīšu motīvs, un visiem rodas jautājums, kāpēc tieši tulpes šādā grāmatu krātuvē. Bet tā tad
Tulpju vecās flīzītes tika atrastas pirmajā stāvā, bija daži saglabājušās, un arhitektam uzreiz tapa skaidrs, ka šī būs tulpīšu bibliotēka, kā viņa tautā arī dēvē. Dažas flīzītes šeit ir arī atstātas, lai varētu redzēt, kādas viņas bija senatnē. Cēs centrālās bibliotekas bērnu apkalpošanas nodaļā, līdz ar jaunās ēkas atklāšanu, dzīvo arī šīta žurciņa sisa, kur ir bērnu nodaļas simbols. Mūsu vēlme bija, lai šis te tēls būtu kaut kādā veidā saistīts ar Cēsīm. Mēs sameklējām un uzrunājām mākslinieci Astru Mariju Reini, kura dzīvo Cēsīs, kura ir sarakstījusi grāmatiņas par sisas piedzīvojumiem un kura ir arī tērpu un kostīmu māksliniece. Viņa mums šo sisīti darināja no jauna, bet kleitiņa ir ļoti vēsturiska, saglabāta no Latvijas televīzijas raidījuma laikiem, kad tur tika uzņemti sisas piedzīvojumi, un šajā te kleitiņā sisa ir iztaigājusi visu Rundāles pili. Tagad viņa dzīvo šeit bērnu nodaļā, jūtas ļoti labi, viņa ir labi iederējusies arī interjērā, ir redzama šīs te žurciņas pēdiņas, pa kurām bērni ļoti labi var atrast ceļu uz bērnu apkalpošanas nodaļu. Šajos mobilajos plauktos atrodas mūsu visa novatpētniecības bagātība. Tātad mēs joprojām apkopojam rakstīto informāciju par visu bijušo Cēsu rajonu, kurš šobrīd ir sašķelts 8 novados. Bet darbs ir ieguldīts gada 10, un tāpēc mēs šo darbu nepārtraucam. Katrs rīts mums sākas ar preses izskatīšanu, mēs kopējam ārā visus materiālus, kas ir saistīti ar dažādām nozīmīgām vietām vai ar dažādām personībām. Joprojām mēs viņus visus arī saucam par novadniekiem, un tātad šī puse ir vairāk atvēlēta tieši dažādām organizācijām, iestādēm, vietām. Savukārt otrā pusē jūs varat redzēt, ir dažādi sportisti, mūziķi, rakstnieki, dzejnieki, literāti, tātad dažādas personības, kuras ir ievērības cienīgas un par kurām mēs visus šos materiālus arī saglabājam. Katru mēnesi bibliotekā tiek izveidotas dažādas literārās izstādes. Lūk, šeit pirmajā stāvā tātad aktuālā tēma šobrīd ir Cēsīm 810, un šeit ir izvietota literārā izstāde ar dažādām grāmatām un materiāliem, kas ir saistīti tieši ar Cēsu vēsturi, arī Cēsu 800 gadus albums. Cēsis var ne tikai skatīt vai lasīt, cēsis var arī valkāt. Jaunatvērtajā kopredzes mājā skola 6 tērpu dizainera Ieva Moroz piedāvā pielaikot cēsu kleitu. No sākuma es aizdomājos par to, ka visām pilsētām ir savi tēkrekli, kas ir kā suvenīri, bet man šķiet, ka pilsēta Cēsis ir tāda gracioza. Un tik skaista, ka viņa varētu izcelties visu pilsētu vidū tieši ar to, ka suvenīrs būtu tieši kleita, nevis tēkreklis. Tā ir vasaras kleita, kuru, protams, var vilkt arī, piemēram, rudenī vai pavasarī, savienojot ar, piemēram, legingiem vai arī vieglām gaišām biksēm. Bet pārsvarā tā ir vasaras kleita, jo tā ir no lina, kas ir dabīgs materiāls. Es tā kā koncentrējos uz to, ka viņu visi, es būtu mans tāds sapnis, ka visi viņu uzvelk uz pilsētas svētkiem, man liekas, tas būtu forši. Vienīgais tas, ka visi būtu vienādi, bet man liekas, būtu forši, ja visi cēsnieki būtu, piemēram, Cēsu kleitā. Attēlotas ir man svarīgākās vietas Cēsīs. Te ir dažādas mājas, kā piemēram Cēsu koncertzāle. Tad ir skolas iela 6, kurā mēs šobrīd atrodamies, un te ir mana darbnīca, kas man ir ļoti svarīga arī vieta. Cēsu svētā Jāņa baznīca, kas, protams, man liekas, tā kā ir Cēsu pats galvenais simbols. Tad ir Cēsu valsts ģimnāzija, kas man arī ir ļoti svarīga, jo es tur mācījos, un tā ir liela daļa manas dzīves. Un Cēsu pilsdrupas, un arī, protams, kā Cēsu, viens no Cēsu simboliem. Un šīs ēkas, manuprāt, ir tādas galvenās un tās, kuras ir, ar kurām visi lepojas, visi cēsnieki. Īpaši aktīvi par iespēju pasūtīt šo kleitu interesējas cēsnieces, kas tagad dzīvo Rīgā vai ārvalstīs. Man patīk tas izdomāšanas process, kad es izdomāju. Man patīk tas zīmēšanas process un pats tas kā šūšanas process. Un beigās man arī patīk fotografēšana. Svētku laikā Vecpilsētā būs vēl nebijis notikums. Modes skate uz ielas. Viņa būs uz Rīgas ielas, uz galvenās. Un tur būs tā īstā noskaņa un tā būs visideālākā vieta modes skatei. Un
tur piedalīsies un būs redzami dažādu cēsu, radošo jauniešu un dizaineru un topošo dizaineru mākslas darbi, kas izpaužas kā tērpi, apģērbi, kolekcijas. No skolas seši un visi palīdz un prasa, ko palīdzēt. Un tā būs īstenībā kā visas skolas seši tāds liels pasākums, jo visi palīdz man ļoti.